Ķīmijas un farmācijas nozares uzņēmumi Latvijā neciet krīzes laikā un šobrīd pat palielina ražošanas apjomus. Tiem vajadzīgi jauni un izglītoti speciālisti, kurus sagatavo Olainas mehānikas un tehnoloģijas koledžā. Beidzējiem ir garantēts darbs Latvijas lielākajos uzņēmumos, un pēdējos gados atsevišķās specialitātēs tāpēc ir pat konkurss. Uz vienu mācību vietu pretendē vairāki mācīties gribētāji. Jaunieši, pabeidzot mācības un studijas, ļoti veiksmīgi integrējās darba tirgū. Mums ir tādi flagmaņi kā akciju sabiedrība Grindex, Olaina Farma, Biolar, Ventamoņak Servis, Tenaks, un tā varētu daudzus šos uzņēmumus uzskaitīt, kuri vajadzīgi šie kvalificētie speciālisti un kur arī tieši strādā mūsu absolventi, ieņemot daudzus labus, jaukus amatus. Es vēlos arī akcentēt to, ka lai jaunieši nebaidās no šīm eksaktām zinātnēm, jo ar tām mēs saskaramies ne tikai skolas telpā, mācību telpā, bet ikdienā savā dzīvē, savā ģimenē. Un tieši profesionālā izglītībā programmas ir unikālas ar to, ka teorija tiek savienot kopā ar praksi. Tiem, kur šeit mācās, ir arī plašas iespējas piedalīties dažādās apmaiņas programmās un papildināt savas zināšanas ārzemēs. Olainas mehānikas un tehnoloģijas koledžas audzēkņiem un arī mācību spēkiem ir iespēja braukt dažādu projektu ietvaros, kā Leonardo da Vinci un Komēnos projektu ietvaros, doties ārpus Latvijas robežām, gan uz Zviedriju, Vāciju, Itāliju un iegūt jaunas zināšanas, jo tomēr tehnoloģijas tās ir tās, kas visu laiku attīstās, tieši arī ražošanas jomā. Un audzēkņiem ir arī svarīgi pilnveidot profesionālo angļu valodu vai profesionālo vācu valodu. Tāpat arī tas attiecās uz pedagogiem un, protams, arī praktiskās iemaņas, kas ir būtiski šajā ķīmijas farmācijas nozarē. Lai iepazītos ar Olainas mehānikas un tehnoloģijas koledžā apgūstamajām specialitātēm un mācību procesu, ir iespēja katru mēnesi šeit ciemoties Atvērto durvju dienā. Gaidīti visi interesanti.